Да. Чек, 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 чек. Чек. Īstais mikrofons. Skaņu celiņš iet. Īstais mikropenis ir Vladimiram Putinam. Roberts, uzsit mums. Dārgie deģenerāti, novietojiet atskaņošanas ierīces bērnu ausīm nesasniedzamā vietā, iekārtojieties ērtāk un ļaujieties eitanāzijai. Dārgie deģenerāti, novietojiet iekārtojieties bērnu ausīm nesasniedzamā vietā, ļaujieties Dārgie deģenerāti, eitanāzijai. Un sveiki, klausītāji! Ar jums ir podcasts Eitanāzija un tā biedri Mārtiņš, Anni un Roberts. Un mums ir arī jauns Rinalds, kurš sauc Valts, bet viņam nav mikrofons. Bet prieks iepazīties. A.k.a. street name. Es zinu, ka jums visiem ir prieks iepazīties ar Valtu / Māreli / jaunais Rinalds. / Jamies, tā kā. Bet viņam tagad nav mikrofons, bet kādreiz jūs varbūt viņu dzirdēsiet. Ok, tāds stulbs jautājums šajā laikā un tāpā, kurā mēs dzīvojam. Bet kā jums gājas ir, čomi, pa šo es, laiku? Es biju uz Kugrāna izrādi Ventspilī. Da, labi. Nu, pirms sākās trešais pasaules karš. Jā? Tu neteici nemaz, ko tu nelielījies. Nu, kaut gan patiesībā tā nav tāda lieta. Vai ne, vai tiešām tas ir kas tāds, par ko jālielās? Es jau klusām draugiem nestāstot gāju. Kā bija? Mārtiņš laikam beidzot saprat, ka es nekur neeju, kur viņš man piedāvā. Nu, bet tā arī ir. Viens pats bija? Nē, es biju ar citiem draugiem. Man ir vairāk draugi, vairāk nekā viens. Un divi. Wow. Tā viņš stāst. Mm-hmm. Es ar tā saprastu. Jā, bet nē, bija beidīgi. Es pusi joks biju dzirdējis. Tāpēc, viņš bija tajā komediju Latvijā, jau nezinu. Jā. Un tad otrā daļa, es nezinu, kur es... Nu, es diezgan daudz biju dzirdējis, respektīvi, kaut pusi, man liekas. Es nezinu, varbūt es pārspīlēju. Bet nē, overall jau tie ir okay. Nu, tā kā pie baltajiem cilvēkiem lielajā zālē, normāli saģērbt skaisti cilvēki atnākuši tā kā pie cilvēkiem. Nevis tā kā tie, kas uz operu nāk ar džinsiem, ka bija Twitter Mārups buržuāzija, nofotografējuši kaut kādu vīrieti, no Jēzus Marija, nu. Čipa, mēs no vienas puses, tā kā, tautai vajag izglītoties, no otras puses tauta iet, čipa, kaut ko izglītoties, pabaudīt kaut ko citu, kas viņiem nav ikdienas dzīvē, piemēram, tā bomzi, ko tu te ienāci? Viņš fantastiski. Savāc to nabag no šeit dzārā. Dievs, vienkārši. Bet pilnīgi dzirdēt, ka viņam monētas kabatā džinkst. Pretī. Ja, bet pa lielam, ja neviens nav nomirs, neviens neprecās, nav jāvalk nekas cits kā džins. Džins kādreiz bija dārgi ļoti. Un varbūt te bija ļoti dārgi džinsi. Tā kā nevajag. Steve Jobs tagad arī ir ļoti dārgi džins. Kādreiz jau džins bija vairāk tā kā kombainam kaut kādu uzlikni, lai viņš nebojājās, nu, lai ceļus nenoskrāpēja. Nu, tas jau cilvēks bija darbrīgs un viņa apģērba attiecīgi. Nu, bet cilvēks taisnā no darba nāca un gribēja... Nu, Roberts pilnīgi neciena mūsu šobrīd neizslēdz telefonam skaņu. Tas arī jau notika pirms 3,5 minūtēm. Kādā veidā pirms 3,5 minūtēm? Tāpēc, ka tu kavēji. Tāpēc, ka tu esi kopijām tās 20 minūtes. Ā, pareizi, nu jā. Nu, skaidrs. Ok, labi, Mārtiņa, tev nav ko stāstīt, tad Robs stāst tālāk, kā viņam gāja. Nu, kāds 3 dienas no vietas klausījos Latvijas Radio 1. Tad mēs bijām no mums un no visiem mūsu Patreoniem aizvedām uz ziedošanas punktu preces. Bija tāds gadījums. Tad šodien es aizvedu automašīnu gulties zem skalpeļa atkārtot lielos vilcienu. Es šomēnes mēģinu 10 000 soļus vidēji dienā dabūt. Tas ir mans mazais mērķis. Pagaidām viss notiek. Viss ir pēc plāna rita. Pielēdz. Tā, kaut kā tā. Pielēdz štuku klāt katru dienu. Tad, ķipa ko, līdz mēneša beigām 40 000 dienā? Nu, mierīgi, kas ir. Mīz? Man liekas, tas tā nestrādā, tur ir vienmēr kaut kāds tas pīks. Jā. Tu nevar uz laiku likt klāt. Kā tā? Kājas nodils. Bots jau tagad nevar nopirkt, tas atvārdu. runājot, jā, par atbalstu
Ukrainai ir, mēs atradām, nu, pareizāk Robis atrada, kas Ventspilī to dara, jo Ventspilī kādu brīdi bija klusums, un tad ir tāda Facebook grupa Ventspils atbalsts Ukrainai. Ja jūs esat Ventspilī un gribat kaut kā palīdzēt, viņi visu laiku posto, ko tieši viņiem vajag, tā kā lūdzu nevediet. Es biju redzējis, kaut kāda meitene bija ierakstījis Twitterī, ka bija cilvēki, kas kaut kāds savas vecās špiļķes liekties. Nu, jūs pieturaties! Tas tev nav kaut kāds Facebook atkal atdod pradai vēl kaut kas. Jesus! Fucking hell! Bet tie cilvēki uz ārzemēm brauc, lai viņi smuk saģērbjās. Debal! Vienkārši, nu, es saprotu, ķipa, one man's trash is another man's come up, bet nu pļāviens. Bet, nu jā, kroķis, viņiem ir sarakstīts viss, ko konkrēti vajag, kas nav, kas trūkst, un tā tālāk ir tāpat tās arī Rīgā nevalstiskās organizācijas, kas to dara, un nekādas braukšanas pašiem tur. Bet to jau aiz neviens nedara, man liekas, tas jau tu zini, sākumā. Tu zini, nevar jau zināt. Mās pisānos pagasts pielādē vien pasādu bagāžnieku un vedas. Jā, nē. Pakeitojam cilvēks, kas grib palīdzēt Ukraiņiem pietiks. nu, ne jau tā. Nu, es tak saprotams, ka visi grib palīdzēt. Vienkārši, nu, ķip, vajag jēdzīgi to darīt. Nu, es kaut tur mest pakaļ savus sūdus. Ne tev viņus vajag nekādam citam. Nu, tādā ziņā es domāju. Ir viens pozitīvs mirklis tajā visā. No. Dažādos miestos pašvaldības izmitināšanas iestādes varēs, nu, samaksāt tiem izmitinātājiem par to, ka viņi izmitin tos Ukraiņus un tie nopelnīs. Ukraiņas ilda ekonomika. Lūk, divas, jā. Fantastiski. Cik labi. Cik lieliski. No Putin puses. Jā, ko... Šis vēl, ķip, es zināju, jo, ka būs grūti ierakstīt podcastu šitajām, jā, šajos laikapstākļos. Ok, ko es darīju? Nu, arī līdzīgi kā Roberts teica, ka viņš skatījās visu laiku, klausījās Radio 1, es visu laiku, ķipa, refrešoju fucking visu sociālo tīklu lapas, centos dalīties ar informāciju, bija uz vienu demonstrāciju, tas bija diezgan emocionāls pasākums. Tu esi tur... mūsu Selma. es esmu jūsu Selma, jā. Nice. Tikai kas tev plakātiņš bija? Kas bija tev atribūtika? Man nebija plakātiņš, bet es biju nopirkusi sēmečkas, ķipu, lai noliktu tur viņiem, jā, jā. Lai viņi saliek saviem karavīriem kabatās. Es arī tik tā, ka mēs ar Robu var nebūt taisījuši šīs tiem plakāts. es neju bieži uz demonstrācijām, tad man nav vienkārši nekādu rokdarbu priekšmetu mājās, un ķipu, man nav iespējas uztaisīt. Varbūt tev jāuzdāvina kaut kāds kits, ir tas priekš piketošanas, tas līnas zīmuls. Ātrīs lapas. Nē, nu kā man arī likās, nu ķipa, es esmu kaut kāds latvietis, ko es tur ķipa iešu, nu tā kā, tas, nu es nezinu, man likās nevajadzīgi zīmēt, kaut plakāts atnācu, tā kā parādīja savu, nezinu, nostājumu. Atbalst ar savu plakātu. Nu jā, exactly, jo, nu ķipa, tur bija cilvēki pietiekami ar plakātiem un cilvēki, kur stāstīja lietas un tā tālāk. Un tas bija uz to, cenšos dalīties ar visu svarīgo informāciju, lasu sakoju līdz viskaukam. Un tam līdzīgi, diezgan bēdīgi, skumīgi. Pa to laiku ir jāiet uz jobano darbu vai uz stobo skolu, kas arī, nu, tīpa tā kā, tu ej, nu, ir tīpaši šeit, nu, ka mēs Latvijā droši vien ir, nu, jūtams daudz vairāk tās, kas notiek tajā kaimiņu valstī. Es tieši gribētu, kā tur jūtās, kā kaut ko tur... Nu, es jūtos tā kā, reāli tā kā odd man out, ķipa, tikai pie tā konsulāta bija tā, ka bija kaut cilvēki, kas par to zināja. Nu, tagad, piemēram, arī pēdējais, kas bija universitātē, tur meitenes prasīja, ķipa, kā tur, ko tur, ko mēs varam darīt un tā tālāk. Bet pārējiem, nu, ķipa, tas ir tā kā business as usual, nu, tas ir diezgan tā, nu, pretīgi sajūta vienkārši. Nu, ķipa, tā kā Sīrijā tā. Un Kabulā mēs tas tagad jūtam. Nu, jā, divas valsts tālāk, tad jūtam. Pretty much, jā, exactly. Un kāds pozitīvās lietas bija uz Batman jauno filmu. Un es biju viena pati, jo man nav citu draugu. Tu biji viena pati zālē, bet tu biji viena pati kā devies turien? Nu, es viena pati devos turien. Bija diezgan forši, es maksimāli iesaku. Tad, kad būs tad kāds labāks vaips, varbūt tās iet uz kinotētu vienam pašam. Jo tev nav jādalās uzreiz ar iespaidiem ar otru cilvēku. Tev neietekmē tava doma, tā kā kāds cits cilvēks. Nu, ķip, tā ko tam līdzīgi. Man ļoti patika. Bet filma arī bija laba, ne tikai pašas izjūtas. Protams, nu tā kā es esmu liela Twilight fana, tad jau man tas bija kā obligation iet. Tur ir kaut kāds tās paralēles, vampīrs un tad sixpants. Nu es nezinu. Storylines like blaks gāja viens otru. jā, Bela tur arī bija kā tāda. Nē, nebija. Es dzirdēju pārmetumus, ka viņš ir vissūdīgāk, nu ķipa built Batmans.
Nu, ķipā fiziski. Jo viņš skatīja ģīnos gāja cīnīties, ja? Te cilvēki, laikam, nu, kas to komentē, laikam, nezinu, ka to kaskadieri dara visu to, nu, fighting tādā garā. Nu, nu jā, nē, bet pohuji, kas ir tie shirtless. Nu, es nezinu, tur bija tādi skati no ķipa aizmukurs, kur viņš grūž milzīgi smagu galdu. Mēs vienkārši tādu sēžu, ķipa reāli roka, ķipa sēžu. Jesus! Tā kā, jā. Tad tu visdrīzāk vīriešu rakstīja, Robi. Jā, visdrīzāk. Kāds vīrietis gribēja muskuļotāk, bet man viņam patīk muskuļotāk vīrieši. viens vīrietis, tur cita kaut kāds 20 minūtes iekšā filmā izgāja no zāles, noskatījās visu pusstundu trailers, pirmās 20 minūtes films un izgāja ārā. Tāpēc, ka droši vien izskarās pēc Twilight. Jā, Varbūt tieši otrādi nāca uz Twilight un nebija Twilight. Ne? Nē, man ļoti patika. Batmans ir vienīgais supervarons, kurš man patīk un rūp, un tāpēc man ļoti patika. Rūp, tu teici? Nu jā, tāpēc, ka nu, tas tādā ziņā, ka ķipa man tie Marvel visi tur, ak, Dievs, arī pie tam vēl, tas Marvel sūds turpinās, vienkārši iedomājies, tur bija, tie treileri bija divas veselas Marvel filmas jaunas, viņi rādīja, ak, Dievs, nu cik var, cik var. Tikai divas. Jā, kaut kāds tas misters vai doktors, kaut kāds Evil. Lai varētu normāls bojeviks taisīt atkal vismaz, lai būtu ko skatīt. Es gribētu ritīgi īstenībā bojeviku noskatīties. Diemžēl NTV ir atslēgts Latvijā. Nebūs. Tur bija interesanti, ka viņi, nu, manai mammai ir tā, ķipa, jo, nu, jo internet televīzija kaut kāda, tur ir kaut kāda tie Krievu kanāli, un mēs uzlikām, skatāmies, tur ķipa starp ziņām rāda visu laiku vienu seriālu, vienu to pašu, ķipa kaut kādu tur pa kāru vai ko tam līdzīgi. Nu, slavinošo, protams, kaut kādu. Tas arī laikam viss. Rītā man ir jābūt pasākums internetā. Tu varbūt vēlies padalīties, ko tu vadīsi? Es vadīšu webināru par kā ir homelessness Latvijā, bezpajumnieku, tā kā... Nu, par bomžiem, tādus. bomžiem, nu tā, nemaļ. Nu, ko, nē, Anī vadīs webināru. Bums, nu vienkārši tā kā kurs... Obligāti jābūt bomžiem, lai atmeklētu. Jā, tikai bomžu ir nāk. Labi, nu nopin. Nu, mums tā kā viena tā moduļa ietvaros, kas ir... pasākumu organizēšanu, jāuztais pasākums, ķipa, jāizdomā un jānorganizē, un mēs izdomājam, ķipa, labdarības pasākums, ķipa, kur četras vietējās bezpajumtniecības labdarības, nu, kas tā kā palīdz šiem cilvēkiem tā tālāk. Mums pastāstīs par savu darbu, par tā kā student homelessness un tā tālāk. Ā, tas izglītojoši, fuj. Nu, jā, exactly. O, Dievs, es jums pēc ierakstu parādīšu, ko, ķipa, taisa tās meitenes, ar ko es taisīju. Pagājušajā semestrī, karoči, īsumā viņām ir, ķipa, a walk for cancer, ķipa, kaut kā, nu, tā kā arī cancer awareness, ķipa, fundraisers, un kur viņas iet kaut kādā garā pastaigā, un viņas ir salikuši, ķipa, meet the team, un tu reāli, tā kā, selfies, vienkārši reāli, ķipa, tur krūtas, tā kā, viss tāds, ķipa, ar glāzi rokās, un es desu, tā kā, šis nav mazliet tone deaf, ķipa, tā kā, tits up for cancer, y'all, ķipa. Bet par šito te es redzēju kaut kādas tās feminaktīvistas, tās savas to grupējumu, kas... Varētu būt. Pastrāda? Jā. Viss notaļ, viņas man uzrunājas, es būšu godīgs, es apstājos, es kārtīgi nopētīju, kā turēja krūts, kā vīriešu cilvēks. Var Rīgā tas bija? Nē, kaut kur ārzemēs, viņu kur Berlīnē. Vai kaut kur. Nu tagad tik daudz vietās, tik daudz, kas noticis ir, ka viņas varēja būt jebkur. Tas gan, jā. Mēs uz brīdi Rīga bija tā kā Eiropas centrs. Mums bija, kas tur Dobija atlidojis, bija ASV sekretārs bija atlidojis un bija vēl kaut kāds čiekurs. Es biju aizmirsus, cik Trudeau ir drīmī. Es cenšos koncentrēties uz pozitīvo pusi. Come on, guys. You gotta do what you gotta do, eh? Bet, jā, turpinot, nu, trešai mums būs grūti nerunāt par aktualitātēm pasaulē, un vieno tam ar ķipu, ka līdz ar šo visu turpina augt, kā viņš saucās, benzīna cenas, degvielas cenas, jā, un es šo visu noskatoties, reāli sāku domāt, cik maksā zirgs. Mans vēlo mani jāiznes. Nu jā, dārgāk, bet tu domā, ķipa all together viņu uzturēt arī ir dārgāk. Uh-huh. Kāpēc? Kas tur ir? Tāpēc, ka es domāju,
pirmkārt viņš ēd kā zirgs, otram kārtām viņš ir kaut kur jātur. Tad tev ir vajadzīgs, viņi nevar vienkārši iemest šķūnī, tā kā go, viņam droši vien vajag siltumu. Padomā, nē, nu tā kā valsts tagad, ķipa, valsts, nu tā kā sāka palīdzēt, ķipa, cilvēkiem. Ok, mašīnas ļoti dargas, davai mēs palīdzam ar zirgiem, ķipa. Komunālie staļļi pilsētās jā, būs. Tu no rīta arī... ej uz darbu, tu... Aiziet uz pilsētu stālu, paņem savu zirgu un jāi. Varīt drīksti pie podiņas iet zirgu, ķipa. Vienkārši. Bet tur arī stundas tikai kaut kāds, nu nedrīkst uz nakti atstāt pie podiņa. Viņš tikai drīkst tikai kaut kādu stundu. Tu... Viņš nosals, bļedzi. Viņš ne, man liekas, nē. Nestāvēt ārā visu laiku. Bet viņi stāv ārā, viņi dzīvo ārā. Nu, pa ziemu? Nu, tā, tā kāda ziema vairs, nav jau vairs kāda ziema. Nu, šorīt bija minus 6 grādi, es nezinu, kā tev. Tas nav okay, zirgs no rīta būs jākas, nu, jāskrāpē nost no zirgu. Jā, noskrāpē zirgu. Viņš, man liekas, viņa slimo un viņam viss kaut kas kaip. Tev mašīna cik reizes jau servisēja? Viņa slimota. Tā ir īsi slimota. Tā es saku. Un tad domāju, cik būtu krūti, ķipa cilvēki vienkārši pa šosē, vienkārši barzi cilvēki vienkārši jāiem zirgiem uz kreisi. Tad tev vajag līdz Rīgai aizskriet, tad ir trīs dienas jāreicam. Nu nav trīs dienas. Nu kā nav tam zirgam, taču jāatpūšās, viņš jau nevar vienā hujā tā līdz Rīgai. Nē, nu kā nomaini, pa 40 kilometriem samaini zirgu. Baro viņu kaut mildra nāk. Tas izklausās noteikti lēt, vai ne? Viņš aizbrauks ātri. Pa cik tu dod savu zirgu aizgiņāt līdz Ugālei? Pa dešak Bet mazāk čistanē. Bet savu zirgu nedaļaut, jā. Nu, tad kā tas ir zirgs tādēļ? Man vajag astoņas zirgus, lai līdz Rīgai tiktu. Bļa, kas var uzturēt astoņas zirgus? Astoņi kustoņi. Cirks? Kas tev esi astoņas kustoņas pirks? Nezinu, man liekas tā ir lieliska. Šī nav sliktākā ideja, bet tā, nē, Anīta, tā racionāli tas ir ļoti dārgi pasākums. Jā, vēl to tās zirga meitenes ir kaut kā baigi sagadās no bagātām ģimenēm. Miljonādi meitas par uztiem. ko es vēl gribēju? Nu, labi, okei, okay, lētāks variants ir ēzels. Var jau nesmuku zirgi jau. Ēzeli var. Ziemā suņi, kā man pajūks. O, no jau ziem. Te jau mēs... Nu, tagad tev nav ziema. Uz skrituliniem jāliek rati. Vai ar skrituliniem arī vispār? Jūdzi savu bērītu. Ir tik daudz varianti. Nu, nē. Nu, ir. Nav daudz variantu, vajag zemākas cenas, bļeģi. Nē. Būs viss kārtībā. Un kāda jēga tagad? Mums viss nobumbos. Nē, tad mēs varam paspekulēt, vai pie cik valsts samazinās? Pie 2,50? Cik tagad jo, ir? Jo, zikas... nekā... Idejas, divīts, nē, praktiski. Tagad neiet runa par to, kad, kur ir tā robeža, kad viņi sāks to darīt, bet kur ir tā robeža, pie kuras viņi vienosies, jo šobrīd viņi mētās pakaļ, viens otram tos priekšlikumus opozīcija piedāvās, nav labi. Nu, es domāju, kāds mēnesis noteikti paies, tāpat nu. Kā ar apkuru, nu, tad, kad tur bija decembrī tās gāzes cenas uzlic augšā, pirms samazināja tur kaut ko atlaid grēkus visiem PVN. Jo reicīgi, mēs tā kā iepriekšējā epizodē, kur mēs izlaidām tikai ķipa vakar, mēs runājam, ka jau tad bija ķipa, Un es tieši vakar arī pārskipoju pār kaut kādu eiro pie 6 eiro sēšanu. Ja es tādu saku, ķipa, cik tu tagad maksā 2 eiro? Ķipa visi smējās, baigi. Jā, tas vēl tik neiespējami. Bet jā, nu, drusku vairāk kā pusi no degvielas cenas sastāda nodokļu nodevas. Drusku vairāk nekā pusi no tiem 2 eiro. Tā kā bišķi jau ir, var jau pakontrolēt. Ar tevi spēja identificēties cilvēks, kuram arī ir automašīna un kurš ar automašīnu daudz braukā, kuram tas ir tīks it pa kabatu. Nē, nu, ja tu dzīvo Rīgas centrā, strādā Rīgas centrā un dzer Rīgas centrā, tad tev mašīna ir tev jā, pilnīgi luksus lieta. Ne tikai lieta, Rīga, bet... ir, nu, man arī Ventspilī, nu, man pašlaik baigi nepistas degvielas cenas. Nu. Nu jā, bet nu, piemēram, kā maniem vecākiem, kas braukā uz darbu uz pilsētām, nu, viņiem tas ir dirsā būtis. Nu, es saku, jā, bet tie cilvēki, nu, beigās, nu, tik liels vairums arī nav no nācijas, kam tas tik ļoti pis. Es domāju, ka tieši ir ļoti, ļoti liels daudzums, kam tas pīs, un otrs jau ir tas, ka tās Nē, visas... Nē, skaitliski jā, bet nu, proporcionāli viņš nav liels pret pārējo nāciju. Es par to atkal domāju. Es domāju, ka, nu, es nezinu. Nu, man liekas, ka ir ļoti, ļoti liela daļa, kurie tas baig atcit. Un tas jau atcitīs jau kuram, nu, tāpēc, ka cenas jau augs visam daļa tās degvielas. Jā, mēs jau to daram augstāk mērķi rādā. Nu, jā. Nu, bet es vēlreiz saku, ka tās degvielas cenas var kontrolēt. Jo tā, tu, jebkurā gadījumā jau to akcīzi, ja teiksim, ja ir tie, cik viņiem ir akcīzi, laikam kaut kā 30, cik tur 5% vai kaut kas tāds, ap 30%, tad tā, tas ieņēmums no 2 eiro ir lielāks, nekā Nē, viņš bija no eiro 50. Nē, es saprotu, jā, ka viņi var gaišs, nu, griezt viņus laik nost.
nu, samazina, lai viņš turās apmēram iepriekšējā līmenī un bišķi palaidīja cenas lejā. Nu, to var darīt, bet nu, tur neizklausās, neizskatās, ka tur ir kaut kāda politiskā griba to darīt šodien. Redzēsim, kā būs līdz nākošajai sērijai. Nu, bet tur nav tā, ka ķipa, viena puse ir ķipa tā kā, oh jā, let's do this, jo tas mums izskatīsies labi vēlēšanās, un otra puse ir tāda, nē, let's not do this, tāpēc, ka jums tas labi izskatīsies vēlēšanās. Tas nav tas, par ko tur ir runa šodien Saimā. Es nezinu, man tas baigi nepiši. Man piši tas, ka es pievraucu pie sūkiņu un sotaka atstāju. No, exactly. Tas man oh, jā, šitas padjoboks par šito balsoju, davai, bļēģ, paldies, viņam būtu pat, bļēģ, 50 centiem mazāk, nu. Nē, neviens jau no tiem, kas ir tur ievēlēts vai nu, vienalga, kā tur nokļūs vai ne, rotācijas kārtība aizsūtot kādu Taivānu strādāt. Stāsts par to, ka neviens nav vainīgs, tā situācija vienkārši tāda, mēs taču varam viņu fucking risināt, nu, nevis gaidīt kaut ko. Nu, bet nu, redzēs. Arābi drīz sāks vesta kuģiem, es domāju, būs viss ok. Redzēs, es o tos gan es ar rozēm gaidīšu. Arābs? Jā, kas pa kuģiem vedīs mums gāzi un dagvīlu. Tev jau tur meita jādod drīzāk šeikam. Oh, es dzirdēju, ka tie šeihi, viņiem nav jādeklarē, nu, respektīvi visiem tiem arābu naftniekiem, viņiem vispār nekāda ienākuma un nekāda uzkrājuma nav jādeklarē. Un ka tur ir tādas diezgan spekulācijas par to, ka vairāk no viņiem ir trillionaires. Tev liekas, ķipa, jocīgi, ka kā, ļoti bagāti cilvēki dzīvo negodīgi. Nē, kāpēc negodīgi? Viņiem ir nafta. Tas viss ir godīgi. Nu, jā, es vienkārši saku, ka viņiem nav jādeklarē. Jo, nu, ķipa, bagātākais cilvēks ir kas, es nezinu, kas tur Maskas, Bezos, viņas laika mainās uz riņķi, viņiem ir kaut kā no 150 līdz 200 miljardiem, bet viņiem ir nākošais, nu, trillion, kas ir, ķipa, 1000 miljardi un vairāk. Ir mēs, ko tu vari tādu fucking naudu darīt? Uzturēt veselu ģimeni, kas ceļo pa Eiropu ar superkāriem, braukā pat pasaules, superdžetos. Tērē piķi tā, kā nebūtu rītdien. Tas nevar iztērēt, nemaz, bet tur jau, jātērē, man liekas, ka tur cik miljonu dienā. Nu, man liekas, ka tad, kad tev ir tāds piķis, tu nedomā, nu, ķipa, tu neskaties uz to, ķipa, tā kā, oj, kā iztērēt, nu, tā ir vara, vienkārši. Tev nav, ķipa, kaut kāds. Šis ir tā kā tik un tik Lamborghini, es nedomāju, ka viņi tā redz pasauli. Bija kaut kāds, es tagad neatceros, no kuras valsts bija Brunejs sultāns vai kaut kāds, nu, ķipa, arī šis viens no rītīgi ahujiem bagātiem džekiem, viņam ir pils, kur viņam bija disko. Un tas disko, principā, izskatās tā, tur viņš saved no visas pasaules smuks meitenes, kaut kāds 340, un viens pats vienkārši tusē ar viņām. Vienkārši pats incels jobanē. Un kaut kāda viena bija, nu, ķipa sākus rakstīt grāmatu, nu, tā kā aprakstīt, kas tur noteikti laikam. Viņš tāds, ka tu nevari rakstīt manā valstī. Nu, jā, viņi aizmirst lasīt. Un to veceni izmet ārā no tās pils, no tiem pārtījiem, kas tur notiek. Un bet viņi tik un tā izdevuk to grāmatu, un beigās, nu, tās viss pārējās meidžas jau ritīgi neapmienāts, tāpēc, ka viņām jau var maksāt tur, bļa, bezdievīgi piķi pa to, ka viņas tur atrodās vienkārši. Nu, viņas apis visām viņām disen. Dēm, nepadomāju. Nē, nu, nē, es domāju, gan jā. Es domāju, ka viņām tur nemaksā 300 eiriks, lai viņas tur aizlido, tur ir gan jau, ka ļoti labi tev atlido ar privāto ļoteni pakaļ. Aizved, notusējies un brauc mājā. Labi, ka man nav tādu piedāvājumu nenāk. Robis tikko aprakstīja, vai kruta aizbraukt pārdot savu miesu un braukt atpakaļ. Nē, nav jau tā, ka viņš jau viņām visām guļ, tur šis simtiem tās vecenas. Tā aizēja patusē, viņam vienkārši vajag, lai ballīti ir. Iedomājies, ja tev būtu tik dahu, ja daudz piķis, tu varētu katrai no viņām iedot, es nezinu, miljonu, vienkārši brauciet. No big deal, 300 miljonu, tas ir fractions no tā, kas viņām ir. Gan jau, ka viņām nav miljonus, es vienkārši saku, ka tas ir, nu, kaut kas ar to naudu jādara ir. Runājot par naudu, es atriedošu šautaut mūsu Patreon cilvēkiem, un tad mums tāda ir jauna daži, un liels paldies mēs sakām Kasparam, Nēnu Jā, Mārtiņam, Mārciem un Martai. Paldies jums liels, ka piedalījāties, un kaut kas būs, kaut kas būs Patreonā. Palasīšu Facebook lapas komentārus. Tā mēs arī darām katru reizi, kad mēs ierakstām, mēs pajautājam mūsu Facebook grupas biedriem, ko viņi grib dzirdēt, un jautājumi ir sekojoši. Matīs raksta. Protams, ir veseli divi sakaltu šo pīzdu tematiku. Ko? Kas bija? Stop.
Protams, ir veseli divi sakaltušo pīzda tematu. Nu, mēs tā, tipo, Matīs tā čatā sauc, tipo, visu tās tev drausmīgās vecenas ir sakaltušas. Nu, viens ir tas, ka jaunais Veidemans šovs, nu, parunāsim par to. Kāds redzēja, Elita Veidemana ir nointervējuši mūsu Supreme līderu Aivaru Lembergu. Nē, bet tā ventiņos cilvēki skatās un klausās, jo būs kontroldarbs pirmdien. Ka vēl laiks ir, ja? Cik es saprotu, tur, nu, tā kā skaidrs, tipa, Aivaru vēstījums, apmēram, ja, tipa, tanku bučotājs nožēlojums. Tu skatījies, viņš tā teica? Es neskatījos, tur tā, nu, tipa, tādi tie komentāri pēc tā visu, nu, tā kā. Es redzēju to, kas bija tajā čatā, ja mēs tur jau nekas baigi nepareizi nebija no tā, ko viņš teica. Kādā čatā? Jā, eitanāzijas viesistabā. Nu, ko viņš teica tur? Nu, es varu no galvas, nezinu. Nu. Bet es arī to raidījumu neesmu skatījies, tā kā. Bet kāpēc, lai kāds to gribētu skatīties? Tā godīgi, kāpēc? Nu, Aivaru podcasts ir pieejams visu laiku, nu, tur nav tā, ka obligāti jāskaidrs, ka viņš pie Veidemans runā, jo tā Veidemana nevar nav baigi tāda prātīga dāma. Nā, jā. Lai netiekt vairāk. Viņa ir milzīga guza. Guza. Nu, te ir kaut kāds tas izgriezums, es redzu, tā tad... Kā jūs vērtiet Krievijas-Ukrainas konfliktu, kā ļoti nopietno ar ļoti traģiskām iespējām sakām? Vai ir kāda iespēja izvairīties no briespīgāka scenārija? Ir sēsties pie pārunu galda ar Putinu. Pārunas ar Krieviju un Ukraiņu ir sākušās. Jā, pārunas ir sākušās, taču spriežot pie dažādiem izteikumiem, lielas cerības uz tām neviens neliek. Zelenskis nevar izpildīt Minskas vienošanos, kaut vai tāpēc, ka tādā gadījumā labais sektors nometīs viņu no prezidenta krēsla, bet nepildīt viņš to nevar, jo tas jau noveda pie pašreizējās situācijas. Pārnums ar Putinu jāvada Eiropas Savienībai, taču, diemžēl, Rietuma attiecās no pārnumā, Krievi ļoti ceru, ka saskaršās galas nomierināsies un sākās kopā meklēt izvienu no radušās bīstamās situācijas. Bet ir jau tagad runā, nu, re, kur Krievi ir prasības, Ukraina nepiekrīt, viss. Tieši tā. Es nesaprotu, ka, nu, kas ko, ir tas mīns, kas ir Aivars ģimenes piedāvā, kuģi. Aivars piedāvā tā kā dot kumos no nedalāmas valsts neatkarīgas. Tieši tā. Es tiešām nesaprotu. No, es nelasīju to, ka viņš to piedāvā. Ne, bet te jau ir stingri, nu, Ukraina nedalām valsts ir. Krievija savās prasībās ir nepiekāpīga. Pagaidām. Es neredzu variantu. Tad ko tas Aivars tā kā saka, nu, ko tad viņš saka? Palaidiet mani, ķipa, tur viņš vienkārši Zelenskis ir stulps un ķipa, nepiekāpjas. Tu piekāptos, ja tev būtu jāatdod savu, ķipa, savas valsts daļa, tagad nevajag, tak nomirsti. Nē, bez emocijām. Nu, es nezinu, blē, nu. Kas es vispār par tādu viedokli un kas tev prasīja? Nu, tā kā, man liekas... Tev ir, nu, tāpēc, ka ir divi varianti tikai, vai, nu, tu vari runāt un atrast kaut kādu risinājumu, vai, nu, tu vari karot, nu, exactly. Es vienkārši, es vienkārši neredzu, tā kā, jēgu kaut kādām sarunām, tā kā, mēs esam pāri, ķipa, diplomātijai, this point, ķipa, karš jau ir sācies, nu, tas ir viss. Bet viņam arī kaut kad jābeidzās ir. Nu, jā. Nu, viņš beigsies drīzāk ar kaut kādu kompromisu. Diez vai Ukraiņa ies līdz Maskavai? Nu, līdz Maskavai nā. Nē, nu, tāpēc viņam kaut kāda kompromisa būs jābeidzās. Redzēsim. Tā, un kas tā, Matīs otrā jautājuma daļa ir par, kas notiks ar Aldi pēc soctīkla pārvietojumiem. Aldis, kopzums šodien uzvedās kā ķipa suicidāls. 14 gadnieks, viņš ir... Kas bija? Viņš ir izdzēsis savu Facebook kontu, viņš ir izdzēsis visus savus tvītus, viņš kāds retvītojas, ķipa, citu cilvēku tvītus, kur viņi viņu tā kā apsaugā, basically. Un vēl viņš Instagram laikam ir izdzēsis pilnībā. Viņš ir mocekļa ceļu? Nu, laikam, ka jā. Nezinu, kas tagad viņam ir padomā, varbūt viņš kāds versijas. Tu paskati, domāju, mums būs divi mocekļi. Svētais svētmoceklis Aivars. Jā, un otrs. Jā. Jā, bet viņš tik nebūtisks uz globālajiem notikumiem liekas. Nu, vienkārši varbūt tās jāķipa viņam. Lai tas muļķīts. Varbūt viņam tagad vienkārši tāds, nu, blē, moši tagad man pievērsīs kāds uzmanību, jo visiem pilnīgi pohuji par viņu ir tā kā kopš tā datuma. Tāpēc man liekas, tas tīri, tāpēc, lai... Cilvēki paņemt viņa vārdu mutē uz 5 minūtēm šodien. Man liekas, viņš pieņēma baigi lielu taktisko kļūdu, ka viņš pātri sāk visu to balagānu. Cilvēki nogur no viņa. Jā, tāpēc, ka mēs redzam, cik ātri nu, uzmanība mums mainās no lietām uz nākošām lecumus. Mm-hmm. Jo viņš reāli sāk jau vismaz gadu, ja ne divus gadus atpakaļ. Es nezinu, cik tas laiks velkās un skrien, un es nesaprotu vispār, cik laiks pagājis kopš sanāk. Mm-hmm. Bet viņš pārāk ātri sāk, un es domāju, cilvēki nogur. Tā ka viņš dod iespēju atpūsties līdz pavasari tādām vidumam, tad viņš nāks ar jaunu spāru atpakaļ. Aizmirst viņa ībli. Sajelgoties. Jā, viņš taisa kaut kādu rebranding, tas ir crazy, vienkārši. Tāpēc, ka šķirtais vīrs, šķirtā vīra imidžs vienkārši neaizgāja līdz galam.
Viņš kaut ko jaunu domā. Ok, Kārlis raksta, iespējams vesels Patreon temats, bet interesanti būtu apskatīt 90. Gadu bērnības bojeviku filmu spekulācijas par nākotni. Kā filmās parādīts un kā ir, parasti jau tur minēja 2020. Gadu vai ko tādu. Es īsti kāds kaut ko atcerās. Gliemežvāki. Gliemežvāki. Tu redzi, Robiņ, nezinu, ko ar viņiem darīt. Par to, ķipa, trīs, tā kā, trīs gliemežvākiem, tā kā par to. Par ko jūs runājat? Filma, kur bija fujeks sasaldāts, viņš nākotnē tika atsaldāts. Tas bija Stallone. Un tur bija Veslijs Snaips, tā, viņš bija tā kā saprogrammēts miegā. Kā superkarējības. Nē, es redzējis. Nē, nu, var būt kaut kur bērnībā kaut kādas. Tad bija tā aina, kad viņš nonāk nākotnē, nu, tas Stallone policijas iecirknī, un viņš aiziet uz to, un tur ir trīt gliemežvāki. Viņš nezinu, ko viņš ir. To momentu gan es atceros. Trīs gliemežvāki sistēma. Kaut ko tādu es atceros. Lontonam bija rītīgi labs tvīts kaut kādā sakarē, ķipa, kad mēs pāriesam uz trīs gliemežvāku sistēmu. Jā, ok, nice. Es nezinu, kādas vēl nākotnes. Man nekad nav patikušas nākotnes filmas. Vienīgā, nu, es nezinu, Independence Day skaitās nākotnes. Neskaitās, tur vienkārši bija citplanētiešu iebrukums, un ne? Es gribēju teikt Jetson, bet es atcerējos, mēs par bojevikiem runājam. Jā. Nē, nu vaļi var arī Multens, droši vien. Jā, Jetson, kurā gadā bija, tipa, nu, tā kā nākotnē? Daudz nezinu, piedodanīgi, kas tev pārtrauc, daudz nezinu to, bet Flintstone īstenībā ir nākotnē. No, īstenībā, Flintstone ir tagad un Krievijā, bļēļ. Bet nē, es nezinu, kurā Jetson gadā bija, viņa kaut kādā 2010. Bet viņa dzīvoja kosmosā, nevis uz Zemes. Vai tas ir svarīgi? Es nezinu. Debesīs dzīvoja vienkārši. Debesīs? Oh, so they were dead. Nu, tas... nē, viņi vienkārši tādām garās mājās dzīvoja, tādiem gariem kātiem. Nu, tādā kosmosā. Viņi ļoti tālu augšā dzīvoja. Nu, nē, vienkārši ir smākoņiem kaut kur bišķiņi. Mm. Nu, lai atdzīvoja tie, kas ir džinsos uz operu. Dievs. Nu, jā. Ok, es nezinu, es neatceros nekādas tādas filmas. Sorry, Kārli, mums sūdīgs atbildes tev. Blade Runners, man liekas, sen jau ir pagājis jau tas laiks, kad pirmais Blade Runners bija set. Kad 2000. Gadu sākumā viņš bija laikam... Par ko tur bija? Blade Runners? Mm. Kaut kāds vampīrs medī, man liekas. Sorry, Robi. Nākotnes vampīri? Nu jā. Tas nebija Blade? Es nesaprotu. Mārtiņš reāli mīrst okay. Nos. Nē, tur bija nākotnē. Artificial intelligence. Iegūst okay. Consciousness. Kaut kā tā laikam ir. Kas tad bija ar vampīriem? Tas bija Blade? Beyblade. Mm-hmm. Beyblade, starp citu, ir... Sanāk, Marvel universā viņš ir, vai ne? Bļāķi, protams, uzdāju balēji dirs, tas nezinu. Balti negribu pastīties, kurā universā ir Blades. Tādu līmeņu research tev jādara mums ir. Marvel, bļāfuj, stūbais Marvel. Bet es nozīmē to, kas starp visiem tiem Ironmaniem un šit ir arī vampīri. Tagad arī DC, tagad ir Batmans, kurš bija vampīrs kādreiz. Infested. Ok, Reinis raksta. Kam ir jānotiek, lai cilvēci patērētu mazāk? Rietumu sabiedrība varētu nedaudz saņemties, kas iegrožotu arī inflāciju un augošo dzīves dārdzību. Arī sīkais Kremļa Liliputs nedaudz aizrītos ar saviem resursiem. Šis ir deep, laikam, jautājums. Nē, visam vienkārši, kad tauta ir pēdus, viņi sāk domāt par citām lietām. Mēs vēl neesam pēduši. Nu. Laikam. Es nezinu, jā, man liekas, ka trakāk ir šeit, tu cilvēki čista pērk dahu, jā, par daudz. Un tā kā mamma tīra, piemēram, cilvēkiem ājas, un es, kamēr bija lockdown, es viņai, piemēram, gāju palīdzēt. Un tur bija cilvēki, kas reāli fucking hordo, viņiem katru dienu nāk fucking Amazonas pakas. Viņiem stāv divas sienas pilnas ar bļa DVD kaut kādiem joboniem. Visu laiku tu sūti kaut kādas bļimbuks arī šitos Marvel sūdus un tā tālāk. Disneja huiņas pieaugušiem cilvēkiem, ķipa, pilnas mājas. Nu, nešeimo, mani! Nē, jā. Kāpēc es visu vajadzīgs jau ir iet ārā koka akmeni dauzīt? Nē, kāpēc koka akmeni dauzīt? Kāpēc tev ir vajadzīgas visu laiku lietas? Īstenībā, tikai, nu, es uzskatu, ka reidam ir labs punkts. Nu, ķipa, nes labs punkts, bet es skaindu saprotu. Un, ķipa, nu, arī man ir grūti relētot ar tiem cilvēkiem, kas visu laiku, bļeķi, kaut ko visu laiku jāpērki. Katreiz, ka paiet garām veikalam, nevar neieiet iekšā. Mēs, tas ir viss, ko mēs tā kā vai sabiedrība ir mans bērns? Sevi lietām. Vai sabiedrība ir mans bērns? Ja mans bērns arī visur grib iet un kaut ko no, sabiedrība ir bērni vienkārši visi lieli.
tāda ir tā lieta. Vienkārši ķipu visu laiku pērc, tērē. Nekas drīz pārņems New World Order, World Economic Forum, You will own nothing and be happy. Klaus Schwab, let's go. Klaus Schwab ir jau pie tavām durvīm. Viņš ir nākošais Batmans, ja kas. Viņš ir Batman villains nākošais. Viņš ir Batman. Ok, Kaspars raksta, šļupstošā sazvērstība teorija. Bļēv, īsti šodien ritīgi, tā kā visi ir maks vienkārši uzvilkti. Un es, man ļoti patīk to redzēt. Beidzot, visi ir tik dusmīgi kā es. Kāda šļupstošā teorija? Šļupstošā sazvērstības teoriju aizstāja atstāstītāja Vasiļevska apcietināšana liks viņam nedaudz pārdomāt dzīvi, vai tieši otrā dos virtuālu varas kliķis vajātais varon. Svimpeli, ar kuru pieminēšanu iesākt un nobeigt katru nākotnes ierakstu. Kas tas tāds ir? Tas ir konspirācija teoriju domas gigants, ko es minēju, laikam, pirms ierakstu. Es teicu, nu, ka es nezināju par viņa eksistenci. Mārtiņš teica, ka viņš gan bija tā kā paslapinājis pēdiņu psihiatrijas nodaļā mazlietiņu, aplūkojis pacientus. Tur tāds vīrietis, kurš izplatā nepatiesa informācija, kā arī nu, nesam. Tur sākot ar viņš bija gan pie Covid, gan pie, man liekas, arī pie Latvijas satveršanas meklētājiem. Nu, daudz jautājumu cilvēkam vienkārši ir. Un šobrīd tad bija tas, ka viņš atbalstīja Kremļa propagandu un bija ritīgi forši satura veidotājs. Šajā pasaulē tāda, ko mums vēl vairāk vajag. Kā viņi nosauc Mārcis Jencītis pie viņa, kas bija starp citu interviju? Nu, tur divi cilvēki šļupstēja viens otram. Viņš viņu nosauc par brīvo publicistu. Viņš ir brīvs cilvēks un publicists tālūk. Es nezinu, nu jā, noteikti. Bet viņš tagad ir tā kā aizturēts un viņš sēž kaut kādā iestādē. Viņš ir apcietināts, jā. Viņš šobrīd cietumā es noteikti pēc pirmās uzmetiena domāju, ka viņa būtu jāatrodās cita veida iestādē. Bet arī es neesmu ārsts. Bet jā, es domāju, ka noteikti viņi izmantotu, nu, kad viņš drīkstēs turpināt izplatīt tālāk. Atgriezties pie satura radīšanas, domāju, ka viņš noteikti izmantos to, ķipa, kā pastieties mani centās apklusināt. Nu, to viņi visu laiku dara. Nu, ķipa, nevis, ka tu... Atkal uz tiem globālajiem notikumiem visiem būs pilnīgi pohuj par viņu. Visdrīzāk. Nu, izņemot tiem followeriem. Tāpēc es domāju. Bet es nedomāju, ka ķipa, viņiem varbūt ir tāds followings, ka viņi varētu tur tā kā nereāli par to viņš žoties. Viņš pats komentē rakstu. Bet ļoti interesanti noteikti bija uzzināt par tādu cilvēku eksistenci visnotaļ. Bet lielāko tēs, es domāju, ka cilvēkiem pilnīgi pohuja pa viņiem. Tālāk Elīna raksta, ko Roberts darīs ar savu Rage Roveru. Fucking Rage'os. Es biju, viņš man kādu laiku stāvēja. Tur bija jāgaida, kamēr varēs izdarīt attiecīgās lietas. Un es jau biju tā kā atradis, tā kā, nu, ķipa varētu jau moši tā kā pārdot, un tā, bet es šodien vedu pat uz servisu viņu pa ceļam, un es sapratu, bļēģi, es sapratu, kāpēc es viņu pirkus atcerējos. Tik fucking nice. Tā kā viņš vēl visdrīzāk kādu laiku padzīvos pie manis. Tad Roberts atgādina to mūku, kurš sevi soda. Jā, tā grāmatā? Da Vinci kodā? Tā bija tas. Ā, jā, kur Albīns, kurš sev sit. Robis arī piebrauc pie benzīna tanka gāža iekšā un sev sit un smaida un sit un smaida. Kas man dzīvē vairs pa priekiem citiem ir? Nē, nu jā, nē, tas es. Es visu nav degvielu. Nē, es sapratu. Skaidrs, ka jebkurā gadījumā tur ir jāmeklē risinājums, droši vien kaut kas saprātīgāks jāpaņem arī ir, tāpēc, ka ikdienā bļeņa tas nav reāli vienkārši viņas laiku hujārīt, bet kā tāda pāris reizes nedēļā izbraucam mašīnu lieliski. Tāpēc es domāju, ka tu viņi nevar uz kādām kāzām šo te nomāt. Viņi nav tik vēc. Nav tik vēc. Kāpēc tik vēc ir jau cilvēki, kur vienkārši šiki, tā kā lai šiki izskatās? Viņi nav arī šiki, viņi ir tajā pārējais posmā. Es vienkārši pagaidu, kā es tās Range Rovers? Kurš viņi ir ļoti dažādi, Anī. P38. Šis ir tas, kurš te pabrauk garām un tu neievērot. Jā. Nu, šis jau ir stilīgs. Šis jau ir diezgan tāds retro. Nu, viņš ir retro, bet viņš nav tik retro, lai kāzās varētu, kādam viņš interesēt. Kāpēc? Nu, zin kā, pārvantā varbūt ar tādiem uz kāzām brauk. Tāpēc es to saku, jā. Tāpēc es to saku. Ok, tā, Lielta Liepiņa raksta par Kim Kardashian's biznesa dzīves padomu sievietēm. Jā, ķipa bija vakar video kaut kāds. Kim Kardashian bija izlaidus. Nu, karoči. A, kā, pagaid, stop. Vai Kimai no. Pilnais vārds ir Kima? Vai viņa ir kaut kāds Kimberly. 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 Jā.
Un vēl viens vārds viņiem, liekas, ka... Trāš. Rob! bet, karoči, viņa bija, tipa, kaut kāds promo šūts vai kas, bet viņa, karoči, stākvēdā, liekam, fotosesijā vai kaut kādā saitā, tipa, ar savām māsām, mamīti, un viņa saka, tipa, mans padoms sievietēm ir, ej strādāt, pārāk daudz cilvēku negrib strādāt, bro, tipa... Tā kā, es sapratu, nu, tā kā, tas ir messagings, bet tu neesi medijs, kur būtu tas messagings jāizplata. Es gan jau, ka viņi strādā ikdienā, bet droši vien netā kā strādā, nezinu, parasti cilvēki. Nē, tas tā kā, es viņas dzīvi noteikti negribētu. Nu, noteikti, nē, nu. Nu jā. Man liekas, tā fotosesija vien būs fucking mocības. Jā, jā, noteikti, nu, tas, Jo viņai tik daudz dienā visādas lietas, kur jābūt, kas jādara, tas nekas baigi nogurt. nu jā, exactly. Bet vienkārši, nu, ķip, tas nekad, tad, kad bagāti cilvēki vai slaveni cilvēki tev teiks kaut ko mācīs, kā tev ir jādzīvot, tipa, lai tu dzīvotu labāk, tas nekad, nekad neaizies, tipa, nu, tā kā nesmaidīs cilvēki to dzirdot, manuprāt, pēc pieredzes arī skatoties, kā tas ir bijis. Nu, nevienam nebūs tāds, oh my god, jā, šitai biljonārai ir tā kā labs punkts. Nu, nevienam, tipa, tā nekad Vai viņi ir miljardieris? Man liekas, tas jau arī tā stipri, stipri pārspīlēts ir. Nu, vai, nu, mās vai, viņiem. Vai tas, vai tam ir nozīme? Tā, nu, exactly, jā, nu, tiep tur. Nu, tā kā mums tas tiešām neko, nu, neatšķirās, es nezinu. Mēs tik un tā esam nabagi salīdzinot ar viņiem. Hei! Es esmu tikai garā nabaks, ja? ok, tā Arvīds raksta. Par ierobežojumu samazināšanu. Vai Roberts ir priecīgs, it īpaši par groziņiem? Nav vairs okay, jau groziņi. Vairs nav groziņi? Šis ir fucking atklāts jautājums, par ko es neesmu bijis, es vēl neesmu pārliecināts. Jo es kaut kad gāju, un es vienreiz, ķipā, vienreiz es tā kā aizmirsu paņemt to groziņu, un vienreiz es gāju, es domāju, daļas nagļakā pamēģināšu poku, vienkārši ieš garām tiem groziņiem. Cilvēks nogalina tādā veidā, Robert. jā, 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 tas ir stabili, fucking, viss vecās māns. Es kaut kādu laiku tagad, nu, es nezinu, jau kādu nedēļu, es visos veičos vienkārši maudz bez groziņa iekšā, bet šorīt es gāju, man bija jāsteidzās, man nebija laiks diskutēt ar to pārdevēju, bet kaut kur to degundājas maskas izbāzus, paņemiet groziņu! Vai tad vajag? Vajag, vajag! tikai es nezinu, kā tas ir, bet es turpināšu iet vienkārši nagļākā bez fucking sumi. Ok, mēs sakosim tavām gaitām. Tu esi karējums. Revolucionārs! Paldies, Robert. nu, bet tas nav stulbi. Jūs man nepiekrītat. Tas nav stulbums pilnīgi. Es atkal teikšu, uz globālā fona šis es liekas tik jā, lieki spāju. Zin kā, es sajūtu, ka visa pēram gaida tagad to 1. Aprīli un tipa, tagad vēl pēdējie soļi jāiztur. Un tad tipa, kāds ievēro, kāds ne, kādam ir pohuji. Vienkārši, nu, tad ne, bet realitātē, man liekas, tur 80% točina ir jau pilnīgi fucking pajāt. Es ik par laikam uz savu masku paskatos, bet tu izturēsi, neizturēsi. Cik tev... Baig vēl investēt 30 centus. cik tev veci ir tā zilā maska? Viņa nav zila vairs. Let's just say that. Viens jau, bļaģi, vienā pusē gumiņas jau sasiets divreiz. divi ielā puzlikt virsū ir maskai. Piešos man to gumiju klātlu. man gan ir daudz maskas. Tā kā, ja jūs esat redzējuši kaut kur, kad ir izziņots, ka nav jāņem groziņu, lūdzu atsūtiet, ielieciet grupā iekšā, es izdrukāšu ārā un rādīšu, ejot iekšā veikalā. Vai arī tu pats var sekot līdzi jaunākajiem ministra kabineta noteikumiem? Un pastīties. Un to var izprintēt ar e-parakstu. ok, Artūrs raksta reāli plāni tuvākajai nākotnē 3 līdz 6 mēneši. Vai vispār ir vērts? Artūr, es vairāk kā 48 stundas uz priekšu savu dzīvi neplānoju tādu laiki. Kas tagad? Kā likums. Bet, ja tā, nu, viegli prātīgi, nezinu, pēc 3 mēnešiem es sēdēšu buskulots mājas, ne? Sēdēšu zālītē un cepšos. Pēc 3 mēnešiem būs 10. jūnijas, man. Ā, nu, tad es ādas veidu centīšos noķert sētā savu skatoties ar atvērtām acīm. Radiācijā viņš labāk līp arī. es tajā dienā krāmēšu mantas, lai lidot uz Latviju.
Un ne, man neizbojās kāds kroplis no Kremļa manas brīvdienas. Ar savu kodolu ziemu. Jā, neinteresē. Ja, pamēģin tikai, pamēģin. Nu, reāli, nu. Šodien es lasīju arī kaut ko, ķipa, zai bijis Philip Morris neiet ārā no Krievijas tirgus. Jūs gribat, lai es nepīpējusi eju karot? Nē, jūs negribat to. Jo tas būs visiem slikti. Besī ārā. Es nezinu, jā, nu ir jēga plānot, vajag dzīvot, turpināt un nevajag padoties. Ir jātur cīnītāji gars. No visiem uzņēmumiem, man liekas, mēs nemaz negaidījām, ka viņi varētu aizsīt. Vai ne, jā. Ķipa, o, tabakas kompānijas nav ētiskas? Bija kaut jā, kas arī. Bet tas tur jau visiem tāpatās, es domāju, arī tiem, kas aizgāja, tur jau apakšā ir Excels visam. Nu, iet projām, tie, kas tagad iet projām, nu, viņiem vienkārši lēnā grāmatvedība strādā. Nu, tieši tā, nu, tur nekādā Krievijā tagad pisties, mēģināt tur dabūt kaut kādu McDonald'am gaļas saldētās iekšā, tas lielāks pisaks nekā ēgno, tā viņi izgāja ārā, viņi ir fucking virtuous as fuck, un īstumā huiņi tā ir. I don't trust them. Oh, big corp nedara kaut ko cilvēci. Oh, shit! Big wow! Bet bija interesanti skatīties tās rindas pie McDonald's Krievijā. Es būšu ļoti godīgs. Man ir kaut kur tā kā jāgūst tā bauda, ka viņi cieši, un es dodos uz Krievu imageboardu, un es lasu un skatos viņu bildes, kā viņi sūdzās un cieši. Un, nu, man... Bet zini, kas ir, ķipa, ir tā kā diezgan populārs, man liekas, ka šitie te, nu, ķipa, far lefties, ķipa, rītīgi, ķipa, stēno, tā kā tos, nu, ķipa, Krievijas civiliedzīvotājs, ķipa, navāgi, tās sankcijas jau neietekmē Putinu. Pohuj, bļaļ! Tieši tā, nu, bļāvens, ko jūs nesaprot, jo, ķipa, bija kaut kāda, oj, šis strīmeris no Krievijas, ķipa, ritīgi raud, viņam ritīgi būt, viņš tagad nevar pelnīt naudu. Man te ir 30% tautas, kur ir westernized, kuriem ir internets. Viņi nereprezentē valsti, kur ir 70%, kuri trīs reizes gadā, ja ne vairāk, svin karu ar, bļaļ, militāru parādi. Ko jūs cenšaties, ķipa, amerikāņi tagad diskutē, ķipa, kā mums jājūtās, ķipa, sūdīgi par viņiem. Jūs nezināt, mūsu kaimiņus. Amerikāņi var vispār dirstiet, amerikāņiem nekāds viedoklis par šo nedrīkst. Exactly! Tieši tā. Amerikāņi reāli tagad tas vīrietis, kurš diskutē par abortu. Shut the fuck up! Tad, kad viņi taisīs revolūciju. Amerikāns ir tas vīrietis, kurš izvaro sievieti un tad diskutē par abortu. Jā! Bļaģ! Exactly. Oh, vienkārši besi, jā. Nu, ķipas, kad skatos, tā kā, oj, nu, tie jau, viņi jau nav vainīgi. Nu, vispār jau ir. Vispār jau tieši ir. Sorry, tie ir fakti. Un sankcijas ietekmē tieši civiliedzīvotājs vienmēr. Tāpēc, ka viņi arī ir tie, kas, principā, tur var kaut ko mainīt. Ja nu viens ir jau īsti. Jā. Un katra nakts ir uz to mērķu sirdsapziņas. Tieši tā. Un viņi negrib neko mainīt. Viņiem patīk tas reāli. Tur paskatoties intervijas ar cilvēkiem uz ielas. Jāzapuķina. Bļa, tu tā kā, nu, vienkārši pretīgi. Un tad viņi tur aizstāv viņus. Ja tev visu mūžu smadzes skalo smadzeni, nu, bet, Robert, tā ir izvēle. Viņiem ir pieejami, tā kā, citi mediji. Viņiem bija līdz šim pieejami. Tā nu, ir izvēle, labi, bet, ka tu nepatērē viņus un ka tu nedomā ar savu galvu. Tā nu, jā, ir bet izvēle. Tur jau nav jau tā, ka tur neko nedirš. Let's be fucking honest. Nu, bet come on, nu, ķipa, tā kā, kas ir, nu, tā kā mēs tagad ritīgi, ķipa, visi mediji dirš, blablabla, un tad atbalsta kvalitatīvu žurnālistiku un tā tālāk, nu, ķipa, nevis tur, lai, bet lielākai daļai, lielākā daļa atnāk sešos no savu fabrikas darba mājās. Viņš nav paēdz, viņam nepēc nekas viņš, kas apkārt notiek, tieši tā. Viņš ieslēdz televizoru, kamēr viņš ēda savus pelmeņus jau atzisušos, un viņam ir pilnīgi pohuj, viņš nemeklējas kvalitatīvu žurnālistiku, viņam tas, ko pa televizoru parāda, to tam viņš arī tic. Nu, zēbis, nu, tad, bļaļ, nebūs tev McDonald's. Tu nevari visu dzīvi teikt, oj, Jobanī Vest, bļaļ, un pēc tam, oj, es nevaru dabūt lietas no Jobanī Vest, oh! Nē, Jobanī Vest, nu, tie, nē, nu, jā, Jobanī Vest, bet lietas ir nice. Tu nevar, no, exactly. tu nevar rīpot benefits, ja tu nenes no, to upuru, ko nozīmē dzīvot šeit. Stāsts, par to ir šis, tāpēc es nesaprotu, bļaļ, to argumentu, ķip, oj, bļaļ, nabak civiliedzīvotāji, oh! Es biju tik dusmīgs, sorry. Oh, jā, vēl es redzēju, ķipa, vēl bija, protams, kas vēl bija, ķipa, par to rasismu, ko, bļaļ, darīja amerikāņu un britu mediji, nu, kas, ķipa, tur, šie ir eiropieši, viņi ir līdzīgāki mums, un, ķipa, pēc tam par to, tā kā, jāatbild bez mazai,
visai ķipa Austrum Eiropai, nu tā kā tikai tāpēc, ka tie mediji to ķipa pagrieza tā, nu salīdzinot ar sīriešu bēgļiem, ar afgāņiem un tā tālāk, viņi stāsta, nu tie mediji stāsta, paskatieties, par šiem cilvēkiem mums ir jājūt līdzi, ne jau mēs, tā kā cilvēki šeit dzīvo. To dara kvalitīvie mediji vai sliktie mediji, nu, to teica. Nu, viss Amerikas un Britu mediji visi ir bļet tendenciozi huiņi, ja tas nav kaut kāds ķipa, nu es nezinu, pat BBC citreiz kaut kāds pilnīgi nepareizi, ka reči noformē to domu, un tad ir tāds, cip, tā kā, o, oh, jā, bļa, viss Eastern Europe ir, bļa, fucking racist, mēs tur visi, bļa, grūdā malā nahu indiešus no tās robežas, kā lai tik tiek visi tie baltie iekšā. Bet, un, cipa, bet ja kurā gadā, nu, bļa, bet tas, tā, jā, tas ir bullshit, tāpēc, ka pirmkārt, viņi ir ļoti, nu, viņi ir līdzīgs, mēs esam līdzīgas kultūras, tas ir jāņem vērā, un otrs tas, ka tie bēgļi ir jārisina savos tajos reģionos, nu. Viņi izmantoja, nu tā kā viņi uztaisīja to spīnu tādu, it kā mēs, ķipa, tādēļ, ka mēs esam rasisti, mēs glābjam, ķipa, tos ukraiņu cilvēkus. Nevis tāpēc, ka mums tie ir mūsu tiešie kaimiņi, tieši tā, nu. Un tad, oh, vienkārši tās lietas, kas man bija jālas, un tās, jūs saprotat, ka jūs tā kā barojat fucking Amerikas, ķipa, Kremļa troļus, kuri mūs sauc par nacistiem. Tā kā, what the fuck, bļa? Are we not a bit, though? Nē, we are not a bit, though. Nu, tīpā, es vismaz nē. kā tauta. Paga, kā tauta. Nu, tas ir cik procentu vēlē par, tīpā, kaut kādiem šitiem, tīpā, far-right extremists. Tu nevar, tāpat tas ir arī amerikāņi, tīpā, kā tu vari teikt, tīpā, tā kā, ka mums ir kaut kāda, tā kā, ka mēs esam, es atvaru, jūs jau esam brītiem bišķi nacisti. Kādas jums ir partijas? Brītiem ir EDL. Nu, arī, jā, nu, bļa. Nu, bet tu nevar krieviem, to darnot. Krieviem ir pietiekami daudz far-right partijas. Nu, visiem viņas ir, nu. Nu, bļa, bet kā, galu galā man liekas, ka tā kā Eastern Europeans ir tā kā sabiedrības daļa, nu, tā kā cilvēces daļa, kura kainda kaut ko saprot, kā tas ir būt, bļaģi, second class citizen. Mēs kainda zinām, kā tas ir. Un tajā ziņā mēs drīzāk varam relētot ar kaut kādiem sīriešiem un afgāņiem un tā tālāk. Nevis, bet tur šitie te Uber krūtie, bļaģi, woke, nahuja aktīvisti. Jā, bet kā tad bija ar šitiem? Kaži besi ārā. Un tad līgai jautājums ir pēdējais no visiem jautājumiem. Tas pa Batmanu, un es jau stāstīju, ka Batmans bija zaie bis. Cik dosi ābolus vai acis? Vai... Atcerieties, kādreiz bija kīnā raidījums zootrops? Jā. Vai acis deve? Acis, jā. Cik acis tu dosi? Es devu 4 acis, laikam. No 5? Jā, no 5 4. Nu, viņa, nu, tā kā tas stāstīja. Bet nav astotnieks, vai ne? Ja būtu 10, tad nav astotnieks. Vai tomēr ir astotnieks? Ir astotnieks, es teiktu. Okay. Nu, kā tas stāsts, protams, bija cheesy. Šis ļoti interesants, ķipa transition. stāsts bija diezgan cheesy. Bet man liekas, ka visas supervaroņu filmas vienmēr būs cheesy un stāstu mēs jau visi zinām par Batmanu. Bet man patika aktieri, man patika kostīmi, bija ļoti krūtas ainas, ķipa, nu, vairākus. Vizuāli pievilcīgs, jā. Jā, viena, kas man ritīgi iespējādās atmiņā bija, ķipa, tur bija tāda telpa, un tā kā viņš, nu, atverās lifta durvis, viņš izlic ārā pazūd gaisma, un viņš tā kā cīnās ar čūkiem, kuriem ir automāti, un tikai tās, tā kā, kad izšauja to automātu, tikai tad tā parāda tāda gaismas uzplaiksnījuma, tad viņš tur kaudījās parādās, nu, cip ritīgi krūti, tā kā vizuāli skatījās. Es nezinu, cik labi to izskaidroju, bet... Jā. Nē, es saprotu tev, tagad tiem cilvēkiem, kas filmē tās fight scenes, ir kaut kas jauns jādomā visu laiku, jā. Jo gets old. Jā. Cilvēkiem vajag kaut ko interesantāk to visu parādīt, kaut kā bišku savādāk, jo es tagad nevarētu skatīties, kā Jackie Chan 15 minūtes cīnās ar 30 Jā. Cilvēkiem. Tieši tā. Jo es arī neesmu tāds parasti, nu, tā kā action filmu skatītājs, kurš tam līdzīgs. No way! Jā, un tāpēc man pat bija tā, nu, tā kā interesanti, ka es, piemēram, skatos kaut kādu kārču, nu, tur kārčais un rītīgi cepī, nu, ķipa suspenseful un interesanti tā tālāk. Protams, ka tur viss tā kā storylines un tā tālāk bija paredzams, bet, nu, it's a movie. Bet no nākošas gadas Halloween es būšu kaķisievieta. Bet tev ir jāsaģēbjās kā Bellai kaķisievietai. Interesants miks, jā. To mēs varam, ķipa, nākošas gadu uz Halloween, uztaisīt Halloween epizodu, un tad mēs varam, ķipa, divas lapiņas izvilkt, tā kā, un tam kostīmam jābūt no divām random daļām savienotam. Bella no Twilight un Catwoman, ja tu saprati prikolu. Es sapratu, jā, tas būtu tik grūti tāds tāds taisīt. Tur jā, tas prikols, jo grūtāk, jo labāk. Tā lūk. Vai kādam ir vēl kas sakāms? Jā, es nezinu, ko mēs vēl neesam nodirsuši šodien. Pagaidi, es padomāšu. Tas pujaks, kurš aizbrauc karot, bet neaizbrauc karot. Es tieši to pašu iedomājos, kroči, Jureši, ja no EKP. Jā. Vēl viens, tagad, ķipu, visiem šitiem tagad ir, tā kā, slavas gājienas, tagad viņš aizbrauc, ķipu, karot, bet īstenībā viņš, tā kā, aizbrauc kā kāds padomdevējs. Nu, aizbrauc, papildēties, ka viņš aizbrauc. Jā.
Tā reāli, kā jums likās, ko tas cilvēks ar kādas padomas dot nācijai, kurai šobrīd palīdz fucking, nu, visa lielākie čiekuri pasaulē? Nu, ko tieši viņš var Nu, viņš jau drošībnieks ir, nu, kaut ko jau viņš gan jau kad zina, kā pist dzīvi cilvēkiem. Noteikti. Viņš kādam tur ir vajadzīgs. Tieši viņš. Tā, ka necik. Visa Ukraina, ķipa tāds, nu kaut mums varētu jūrašu. A, paga, viņi veda īsto jūrašu vai to kartonu? 12. Kara dienā vajadzēja kompetents no vienas nācijas ar 2 miljoniem cilvēku deputātam. Noteikti. Vēl bija, es redzēju raksts Jāni Ieselnie, ķipa. Un apakšā rakstīts, mums bija taisnība. Es zinu, ko brīnos, kāpēc saskaņai nav kaut kāda jauniešu organizācija, kas to Iesalnieku, un, nu, vispār Iesalnieku un Dombrovna uztaisījuši par ongoing memiem, jo, bļa, tur ir field day to darīt. Viņš kariķēt, izmēdīt, tur ir, nu, apnīk, nu, es domāju, ka neapnīk, viņi ir tik stulbi, ka viņi neapnīk ar savam stulbību. To jau ceks dara. Nu, jā, bet kāpēc? Ceks ir tāda vecāka, es gribu, lai kaut kāda biškiņa tad jaunieši to dara, nu, tāds edžīkā. Nu, jā, bet viņiem laikam neliekās kultas, nezinu. Nu, jā, vai arī nesaprot. Gen Z ir tieši tā. Tā jau ar to Gen Z ir. Jāstumi, jādīda. Bet ja Nacionāla apvienība šoreiz nevarēs paņemt vēlēšanas, nu tad tā partija, es uzskatu, ka viņo iekšienes viņiem jāsaprot, ka viņiem ir jālikvidējās. Jop. Jo, preki jau nāk tagad. Tā ir viss tikai nomēslots, tagad viņiem ir jāsalē kārtīgi gūdentiņš un raži jāvāc ir vēlēšanās. Nu, tā ir... Lai viņi visi pakojās un brauc. Bet nu, tad jau nevarēs pārvēlēt, nebūs palicis neviens. Nu, es nezinu, man ķipa vienkārši nepatika tas, tā kā, nu, ka šī, ķipa pie sveša kara bungām, tagad ķipa kaut kāds Iesalnieks, mums bija taisnība, kas, vai tas bija Dombrava, es neesmu droši, ka viņi izstās visi pilnīgi vienādi. Nu, tieši, nu, viņi reāli inbred ir, nu. Viņi fucking ir inbred. Tur varētu būt, ķipa, ķirzaku cilvēku konspirācija, varbūt tur ir viena, ķipa, ķirzaku māte, kas viņus visu cendē. Paskaties vienkārši bildi, bļa, Rihards Kols un Dombrava ir dīļi. Viens metiens tas ir. Veidi man viņus dzemdē, bļa. Divs, jā, viņi ir, ķipa, tā bišu māte, kas sēž viņiem telosā, ķipa, un dzemdē viņus visus drausmas. Bet, nu jā, man liek, nu, tā kā, nu, tas ir klirna, ķipa, tā baigi laba sakartība, kad mums pēc 5 mēnešiem būs vēlēšanas, un tagad viņi visi var iet pie svešām varu bungām, tur kara bungām un skriet, un ķipa, man atmiņa rīta. Nu, popi. Protams. Tā, lūk. Ok. Vēl kādam kaut kas, ko pievienot? Nā. Studija? Es statistikai vēsturniekiem, es esmu apēdis 11 picas, kopš man ģimene ir projām no mājām. Tiekamies pie 2. 10. Tev laic, tev ir saglabāji tās tukšās kastis? Nu, bļaļi, vajadzēja taisīt sienu. Jā. Lai tu mums var parādīt pēc tam. Tas no mans ir viss šodien. No tevs tas viss? Ok, no mans arī tas viss. Paldies jums, dārgie klausītāji. Cerams, ka šī bija ok epizode. Tiekamies nākošais kaut kad. Cerams, ka būs mierīgāka dzīve kaut kad. Nebūs tā, ka Annī vien pat un mēs ar Opčiku kaut kur. Dievs, jā. Nu, pagai internets jau viņiem tur Starlinku aizsūtīt, tur jau internets ir. Ai, nē, tagad jau. Ceasefire ieraksts. Anī kaut kur pazūd. Ok, tā ir zīme. Nē. Nu, labi, tā! Pazūd, jā. Nu, labi, davai. Davai. Uz redzēšanos. Čau.